Riepu protektoru reidi šoziem ir samērā bieža parādība, taču daļai autovadītāju atbildības līmenis par savu un apkārtējo drošību joprojām ir zems, ko pierāda fakts, ka šonedēļ Kurzemē notikušo riepu protektora reidu laikā pārkāpumi konstatēti turpat katrai sestajai jeb 17% automašīnu. Patiesībā pārsteidz, kad joprojām cilvēki brauc ar neatbilstošām riepām, kas neatbilst ceļu laika apstākļiem, un viņas ir gan nodilušas, gan tik spēcīgi nodilušas, ka pilnībā nefunkcionē. Tas saķeras ceļu būtiski, jo pa dienu mums var līt lietus, un vakarā pa nakti viņš piesalst, un tā braukšana paliek apgrūtināta. No Saldu un Liepājā pārbaudītajām 350 automašīnām nepietiekams vai tikpat kā nepietiekams riepu protektora dziļums konstatēts 59. Sots par šādu pārkāpumu ir no 75 līdz 275 eiro. Atšķirībā no reidos sodītajiem autovadītājiem ir sastopami arī apzinīgi. Es sekoju tam līdzi. Pirmkārt, man ir jābrauc ir daudz ārpus pilsētas. Ir bijušas reizes tik tiešām, ka viņas ir paglābušas. Man nav saprotams tie brīnumdari, kas brauc ap plikām riepām un uz kaut ko cer. Precīzi nemācēšu teikt, bet kādi 6 mm vajadzētu būt. Un kā ir izpūtējis skaļumu? Izpūtējis, viss ir kārtībā. Kāda Audi markas braucamā priekšējām riepām protektora dziļums minimāli pieļaujamo 4 mm vietā pat nesasniedza 2, kā arī tam bija pārāk augsts izpūtēja radītais trokšņa līmenis. Turklāt izrādījās, ka šī autovadītājām iepriekš ar tiesas lēmumu par citu pārkāpumu jau atņemtas šofera tiesības. Tas parāda to attieksmes jautājumu, kad ne tikai tu nerūpējies par transporta līdzekļu tehnisko stāvokli, bet arī jau pārkāpt citas prasības, ka tu nedrīkst nemaz vadīt. Par izvairīšanos no šāda tiesas nolēmuma paredzēta īslaicīga brīvības atņemšana, sabiedriskais darbs vai arī naudas sots. Bez tiesībām pie stūras bija sēdušies vēl 2 Liepājā aizturētie autovadītāji. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzemē.